Sorry, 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 diyorsun. Şu tane Bosa, oldu. bosa, bosa. Spog, bosa da özü. Ja, bro, dajme Spog. Je to tak dosadé na asi šitovo. Daj, daj, si na rátu, ne? 4, 6, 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 Šitas nav normāli. Izcērt, izcērt, blēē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 ē
Juuu! Ej, tīs esēja kājām, blē. Turās, puikas. Tev motors jau kūpa, tu no... Ej, tu dirst. Neks nekūp. Sāks kūp, kūp, blē. Kādam ir ūdens? Draugi. Jūdien ar ūdeni nejelai. Lol. Tu. Slabs iesākums. Ko lupī, blē? Braucu šeit pa kreisi. Nu ko tu neteiksi, blē? Es domāju, es pirmo reizi braucu, blē. Ej, viss mums mums neuzsēdāmies vēl. Ej, dirs mums karsējas motors. Ej, nebūs labi. Man es līdz bāzē. Nopietni. Vismaz mēs ripojam, ne? Mēģi iedarbināt Kickstarter to, ja? Pie manis ir Pristina Radiators. Es jau mēģinu, bro, ne, jā. Es jau mēs labi ripojam. Es izrubījos. Jau, mēs atbraucām, ja kas motors aizgāja pat īrs. Tev brauk nevar dot, breģi. Kāpēc? Tāpēc, ka tu biji vienu radiatoru. Beidzoties pārēda. Pumē, es ar tev asinis noņemt? Ej, tu man... Man vajag asinis, man riktīgi sarkams ir, man viss pavēc ir. Nu, pagad, noņemsim Pumē. Nē, man cita asinis grupa, blē. Piu, man lodurī. Kas tas pa čali, blē? To ir kapsloks, ko varēs runāt viņiem. Ā, tas ir mangalis, blē. Ak, tu, blē, doči, blē. Ai, blē, jebal. Pašam svar jāizmēr. Pīpē, termo... Vincent, ja tu izlūktos, man es tev nošaušu uzreiz. Ar ko? Ar šis domās sākšu. Ar kāpsu nē? Manā? Es redzu ārā viens! Es viņu varbūt atslēgšu ar lomeka, varbūt kā domāt. Jā. Arī kālēšu, paņem kālēšu. Zinčit, viens ir... Man gal viens ir lejā, viens ir pa kreisi, pa labi. Viens ir lejā, viens ir plātā. Jā, pa kreisi, pa kādā mājā. Come on, bro. Let's be friendly. Let's be friendly, bro. Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running? I'm not gonna kill you. I don't have a weapon, bro. Uh-oh. Čestu atradu, blē.
Tas ir PD? Jā. Ev! Tas tu, bļēt! Mani tur kaut kāds čalis dur, bļē, palīgā! Jā, ja, prom. Es nevaru, bļēt! Viņš man tik dadzīs, tāpēc! Viņš man nodurs visu, bļēt! Palīgā! Jā, prom! Es gribu, lai mūs novāc. Dvā, es piesadzu, piesadzu, piu, piu, piu! Piu! Tas cim dira? Jā. Tā kā jau jau. Mani šau! Bļē! Jebā! Paskai mirsiu! Palīdzat, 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 palīdzat! Bļēt, paga! Bļēt! Manu rubi! Čau, vien nostiņi! Viņš aizskrē. A. Kroči atdzīvojies, tu dzīvs, ja? Nu jā, jā, viņš tikai, viņš bija tik norubi, bļē. Bļē, ko tu dari, viņš vēl nav atdzīvojies, mangalis? Bļē, pizdā ir! O, ko mums šāpa, mums šāpa? Man nošāva. Man nopisa. Man arī. What the f... O, blē, viņi pie manas mandirsā. Man ir nošāva. Mandirsā. Nu, cirdēji. Tev tu vari izdzīvot, vēl? Ko man? Kā granātu mest? Uzspēd vienreiz galvenu mūsu viens. Ah. Bet tev jau... Kods wave? Paga, es tagad cenšos nosmokot granātas visu, lai man neatrauk. O! Man pizdā, viņš man... Yo, man, friendly, friendly, friendly! Tak šai nos. Kas friendly? Bļēc, nu... Bļē, tāda armija skrien. Būt bija vairāk pa labi, tur nebija mājas vai ne, tā blakas? Nebija, es neredzēju. Jā, tad uz manīm skrienēt, kaut kur tur jābūt.